Re, viss ēters ir te! Negodīgi darboņi izdomā arvien jaunas schēmas, kā izskrāpt naudu, pat uzdodoties par muitas darbiniekiem. Vairāk iedzīvotāji saņēmuši e-pastu ar lūgumu atmuitot sūtījumu. Sarakstai turpinoties, krāpnieki nosūtījuši arī video ar it kā pašu sūtījumu. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Pasaulē zināma schēma, taču Latvijā pirmo reizi, saka muitas konsultāciju nodaļā. Novembra beigās kāda sieviete interesējās, vai viņas sūtījums nav iestrēdzis muitā. Sazinājusies ar muitu, viņa sacīja, ka sūtījumu nemaz negaida, bet tāds esot un bez izsakošanas numura. Sieviete arī apliecināja, ka muitas darbinieki ar viņu jau sazinājušies e-pastā. Konkrēti kompanija FedEx Delivery 469@gmail.com. Un teksts tulkots latviešu valodā, bet tulkots ar robotu un ar ļoti, teiksim tā, izkropļotu latviešu valodu. Krāpnieki gan kļūst aizvien viltīgāki, e-pasta beigās pievienojot pat atgādinājumu par to, cik svarīgi ir aizsargāt savus personiskos datus. Šajā gadījumā klienti ar krāpniekiem saraksti turpināja. Nākošajā e-pastā klientē tika atsūtīts arī konta numurs, uz kuru jāpārskaita bija konkrēti 1700 eiro. Ko klienti nav izdarījusi sākumā un paprasījusi, lai atsūta pierādījumus. Un pārsteidzošā kārtā viņa pat saņēma savdabīgus pierādījumus. Video ar it kā muitas darbiniekiem un it kā viņas sūtījumu. Pēc tā es saprotu no klientes, ka viņa arī šos 1700 eiro pārskaitīja. Un no tā brīža vairs nekāda kontakta attiecīgi nav. Citā gadījumā krāpnieki lūguši nosūtīt naudu, lai atmuitot sūtījumu, kurā esot liels skaidrs naudas daudzums, bet sūtījums jāatmuito ar maksājumu – 2475 eiro. Valsts ieņēmuma dienests aicina būt uzmanīgiem un aizdomu gadījumā pirms maksājuma veikšanas sazināties ar norādīto pasta operatoru, izmantojot oficiālajā mājaslapā publicēto kontaktinformāciju. Dienestā arī uzsver, ka pasta sūtījuma muitas kontrole nav maksas pakalpojums. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.